Re, viss ēters ir te! Laikmatīgā plastikā dejotājs Artūrs Nīgalis iedzīvina komponista Emīla Dārziņa pasaules izjūtu, attiecības un mākslu. Tieši šī deja un horeogrāfiskais tēls bija sākums projektam, kas šobrīd skatāms Rīgas mākslas telpā un pilnībā veltīts Emīlam Dārziņam. Kā viņš redz un sajūt, kā viņš komunicē ar savām sievietēm, ar savu māti, ar savu mīļoto, ar alkas pēc mīlestības un šī vientulības sajūta un tajā pašā laikā, jā, viņš domāja tik ļoti par nāvi, bet tajā pašā laikā viņš atkal teica, ka tik daudz mūzikas ir manī, ka es gribu dzīvot. Un man liekas, visu laiku šie iekšējie konflikti ar sevi, ar pasauli, un tas laikam radīja ļoti daudz emocijas manī un iedvesmu. Lienas Gravas iecere attīstījās arī kā multimediāla izstāde. To veidoja režisors Roberts Rubīns, mūzikas apskatnieks Orests Cilabriedis un citi autori. Viņu koncepcijā tiek parādīti ne tikai nozīmīgi Dārziņa dzīves pagrieziena punkti, bet tā ir arī versija, kā attīstītos komponista dzīve, ja viņš neaizietu bojā. Un tieši šī daļa ir iekodēta dejas valodā. Un tālāk es ideju to viņu iekšējo pasauli, kas būtu, ja būtu, un sākot ar viņa nepiepildīto mīlestību par visām sievietēm viņa dzīvē, par tādu kā alku pēc nāves, radīšanas, mākslas brīvību, un nu, visbeidzot tas ilgi gaidītais gals, jo Emīls bija, nu, viņš bieži domāja par nāvi. Izstāde ir veidot kā septiņu istabu labirints. Katrā no tām lasām periodikas citāti par Dārziņu un skatāmi lūk šādi pinumi. Tajos iepītas fotografijas, notis vai kāda cita daļa no komponista dzīves. Es domāju, kā lai es tādu tradicionālo nu, informāciju izceļu. Un es domāju, tas tieši palīdz gan tās krāsas, gan tie pinumi. Kurus veidoju kā stāstu, un pēc tam es atrauju vaļā tā kā tos lodziņus, un tur ir tā klasiskā tā fotogrāfija. Es domāju, Dārziņš, kā es viņu varu uzgleznot? Ne, es viņu negribu uzgleznot, es gribu viņu sajust kaut kā savādāk. Būtiski izstādes sastāvdaļa ir Dārziņa mūzika, fragmenti no solo un koru dziesmām. Man liekas, viņa mūzika ir skaista, un tas ir arī īstais vārds, un tāds vieglums tajā pašā laikā ir, un es arī dejas valodā gribēju parādīt to skaistumu un to vieglumu, un kas ir arī mūzikā. Es domāju, ka varbūt cilvēki ir noilgojušies pēc tāda vieglumu un skaistumu šajā dzīvē. Izstāde Rīgas mākslas telpā būs skatāma līdz 21. augustam, un šajā laikā trīs vakarus tajā būs skatāma arī dejas izrāde. Pirmā no tām gaidām pēc nedēļas, 28. jūlijā. Jānis Lādzis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.